ir dzimusi jauna televīzijas zvaigzne. Tik lielu preses uzmanību parasti izpelnas vienīgi karaliskas personas. Visi Latvijas mediji šodien bija klāt brīdī, kad sabiedrībā izgāja Klifs Grants. Pirmais tīģerēns, kurš piedzims Rīgas zoodārzā pēc gandrīz 10 gadu pārtraukuma, vairāk stāsta Judita Čunka. Lielajā pastaigu laukumā Klifs iet soli soli ar kopēju, kurai līdzi jauna rotaļlieta. Tā interesē vairāk nekā pati pastaiga. Līdzās arī rotaļdraudzene kucēns Prada. Tik daudz cilvēku ar televīzijas un fotokamerām, kas viņu vēro aiz stikla, 5 mēnešu vecais tīģerēns vēl nav redzējis. Klifa liktenis apmeta pamatīgu kūleni 3. mūža dienā, kad aiz zoodārza žoga uz ielas sākās remontdarbi. Troksnis satrauc tīģermāti Katrīnu, kas sāka druģēni slēpt savus 3 mazuļus. Mamma ļoti uztraucās un sāka nest bērnus no vienas stūri uz otru stūri, celt uz plaukta, nu patiešām ir ļoti augsta priekš mazuļiem. Un, protams, mazuļi akli un viņi rāpo visur, kur viņi var. Un nokrīta, no iegūtam traumam viņu nevarēja izglābt. Kritiens no plaukta atstāja nopietnas sekas arī Klifam. Viņam bija sarežģīti ķepu lūzumi. Rūpes par tīģerēnu uzņēmās 2 dzīvnieku kopējs. Sākumā ik pēc pāris stundām baroja speciālu pienu, vēlāk ar gaļas gabaliņiem. Visas domas un visas jūtas tikai par viņu, gan nakti, gan dienā. Kad gājam ārā no istabas un vienkārši izējam ārā, tad kā viņš kliedz, nekliedz, guļ vai neguļ. Nu, visu laiku loks stāvēja vasarā vaļā, lai būtu vēsāka istaba. Un tad, kad gājam gāram, tad uzreiz klausam, tad vai kliedz vai guļ, ko viņš dara. Oi, ļoti grūti bija pirmu mēnesi, tāpēc, kad tigrens ēda, viņš ēda pudelīti un, protams, viņš skrāpē, viņš turē ar visiem 4 kājām visu, ko viņam iekritas ķiepas. Un mēs bijām visi saskrapēti šausmīgi. Un nadziņi asi maziņi, bet šausmīgi asi. Ļoti grūti plēsīgu mazuļu izbarot. Ilgi meklēts arī piemērots vārds. Tā kā viņam paša dzīves sākums bija tāds grūts un smags, un veselības stāvoklis bija tāds bēdīgs. Mēs nolēmām, ka jānosauc, lai tas vārds palīdz viņam augt un dzīvot. Un Klifs no angļu valodu tulkots kā klints. Bet suns Klifam sagādāts, lai tīģerēns daudz kustētos, attīstītos fiziski un nostiprinātu muskulatūru. Pagaidām kucēns ņem virsroku pār strīpaini, taču drīz lomas mainīsies un abus šķirs. Klifs un suņu meitene šādā publiskā pastaigā, kuru no rītdienas varēs vērot zoodārza apmeklētāji, dosies katru dienu no 1 līdz 2 dienām. Tīģerēna gaitas visu diennakti var vērot arī tiešraidē Lat Telekom mājaslapā. Judita Čunka, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.